Nu, labrīt vēlreiz jums visiem, nu jau oficiāli. Un es sveicu jūs visus konferencē vietie produkti nākotnes virzītāju spēks. Jā, te rakstīts aplausi. Paldies jums, ka jūs esat šeit šajā zālē. Paldies arī visiem tiem, kas mums seko tīklā, jo laiks ir trauksmains un izvēles iespējas pastāv gan šādas, gan tādas. Jau trešo gadu Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrs un novada garša pulcē lielus un mazus Latvijas pārtikas ražotājus, tirgotājus, piegādātājus, gatavotājus, patērētājus, popularizētājus, pārtikas un garšu pazinējus, iedvesmotājus un vadītājus, lai visi kopā sēstos pie liela virtuāla galda. Un jāsaka, arī šoreiz mēs sēdēsim pie tāda diezgan neliela brīnišķīga galda. Tas mums tāds virtuvis stūrītis būs un pie tā arī notiks saviesīgas un profesionālas sarunas, lai mēs runātu un arī sadzirdētu vīzijas, mērķus, problēmas, dalītos ar veiksmīgu un arī netik veiksmīgu pieredzi par vietējo Latvijas pārtiku. Lai visi tajā iesaistītie apzinātos un saprastu, ka vietējās pārtikas stāstā ik viens ķēdes posms ir vienlīdz svarīgs un atbildīgs, lai nākotnē vietējā pārtika gan šeit Latvijā, gan arī pasaulē būtu mūsu uztura pamats. Mēs uz to ceram. Veselīga, garšīga, ērta, laikmetam un patērētājam pievilcīga pārtika. Arī mums visiem šajā trauksmainajā ierobežojuma laikā, kad esam uz visiem laikiem apstājušies trakajā skrējienā un sākuši neatgriezeniski domāt, kā dzīvot, kāpēc dzīvojam, strādājam, kāpēc strādājam, nu un arī par ēšanu domājam, ēst tāpat kā līdz šim, ēst citādāk. Mums ir bijis vairāk laika, lai saprastu, mēģinātu, novērtētu, ko ēdam, kāpēc un vai vietējais kompensē ievesto, vai benzīntanka ātrā uzkoda ir lētāka, kā novada garšas katalogā pasūtītā pārtika. Reizēm tā liekas, ja tu iebrauc degvielas uzpildes stacijā pēc degvielas, tu stāv milzīgā rindā, kamēr visi pārie pērk hotdogus vai citus ātrās ēdināšanas brīnumus. Vai te pārtikai, ko iepērkam vairumā un ar ko skolās barojam mūsu bērnus, varam izsekot? Vai laiks, ko pavadām sociālajos tīklos kompensē paša gatavotu vietējo pārtiku? Vai labam, līdzi ņemamam vai atvestam ēdienam gatavotam no vietējiem produktiem vietējā kafejnīcā ir nākotne? Tāpēc mēs šodien esam šeit aicinājuši kopā profesionāļus, ražotājus, pārstrādātājus, ēdājus, lai uz šiem jautājumiem atbildētu. Jūs varat mums sekot, jā, varat paspēt vēl arī uz šeieni vai sekot mums līdzi internetā, iegādājoties biļetes vai tiešraidz pieejas kodu vietnē bezrindas.lv. Es domāju, ka mēs šodien padarīsim labu darbu. Un sākot katru labu darbu ir pieņemts dot vārdu tiem ļaudīm, kas tur rūpi par darāmo. Un tāpēc es aicinu uz skatuves konferences namatāvu Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrs valdes priekšsēdētāju Mārtiņu Cimermani. Ārā aplausiem! Paldies, paldies mūsu jau tradicionālajiem vadītājiem, kas arī es jūtu riktīgi ir saslims ar mūsu pārtikas sistēmā. Man labi, ka garši, tikai ar to. Un iemīlējis, bet ir vesels, ļoti vesels, jo izvēlās arī veselīgu pārtiku. Mīļie skatītāji, mūsu zilijos ekrānos, mīļie klātsošo, tiešām šie tādu svētku dienu mums. Parunāt par to, kā ir gads pagājis, palidojis vējas pārniem, kas noticis novada garšas katalogā. Milzīgi interesi, milzīgs pieaugums. Vairāk kā 20% pēc mūsu aptaujas rezultātiem ir mūsu patērētāji arvien vairāk meklē vietējos produktus. Vairāk kā 100 jauni produkti tika pieteikt vakardienas smairžotāja konkursā, mazo ražotāja konkursā, un tas medaļu klāsts, ko mēs šokar pasniegsim, ir fantastiski liels. Mēs pat sakam, nu, te jau ir kaut kas noticis tāds sprādziens, kad mūsu pavāri ļoti augsts vērtējums devis mūsu unikāliem Latvijas ražotāja produktiem. Izbaudīsim šo dienu. Paldies visiem klātesošiem, paldies Zemkopības ministrijai, paldies visiem, kas mūs atbalsta, mūsu pavāru klubam, kas jau tradicionālais partneris. Es domāju, ka šī būs tiešām profesionāļa diena, bet tai pašā laikā ļoti brīvām sarunām. Brīvām sarunām arī internetā varēt uzdot savus jautājumus, mēģināsim atbildēt. Tā kā izbaudam šo dienu un līdz vakaram, ja, būs smagi jāstrādā. Paldies jums!
Paldies. Jā, ja runājam par jautājumiem, tad kad notiks konference šeit uz skatuves, tad, kad runātāji šeit nāks un runās, tad, ja būs kādi jautājumi no zāles, tad pilnīgi droši uzdodiet. Jā, un Mārtiņš pieminēja par to konkursu, par tiem Latvijas produktiem, tad man jāsaka, ka runājot par apbalvošanu pagājušajā gadā, līdzīgās konferences noslēguma apbalvošana, man liekas, ilga divas un drusku stundas, drusku pāri. Tā kā bija daudz balvojumu, bija daudz balvu, un patiesībā bija riktīgi labs tusiņš. Kā teica Mārtiņš, šī diena paies profesionāli sarunās, bet nepiespiestā atmosfērā. Es aicinu skatu vēl kādu runātāju, zemkopības ministra padomnieku izglītības un zinātnes jautājumos, Edvardu Ratnieku kungu. Lūdzu! Cienījamās dāmas un godātie kungi! Novadu Garša ir veiksmīgas sadarbības piemērs, kas no lieliskas idejas izaugus par valsts mēroga pasākumu. Tas aptver visus Latvijas novadus un uzskatām parāda, ka katrā no tiem ir īpaši pārtikas produkti un arī ražotāji. Esmu gandarīts, ka šodienas konference ir kā turpinājums augustā notikušajam nacionālajam dialogam par pārtikas sistēmu nākotni. Konference sniedz iespēju kopīgi ar uzturu speciālistiem, produktu ražotājiem un arī patērētājiem izprast, kā mainīt sabiedrisko domu par labu vietējās produkcijas izmantošanai. Tas ir svarīgs pilnvērtīgs pārtikas ķēdes posms ikdienā, it sevišķi krīzes laikā. Latvija, tāpat kā 140 citas pasaules valstis, aktīvi piedalījās ANO pārtikas sistēmas samita procesā. Samita mērķis bija rast kopsaucējs un risinājums labākām pārtikas sistēmām pasaulē. Tās ir būtiski mainīt. Ievērojot pārtikas sistēmas izaicinājumus vides, veselības, klimata un ilgtspējas jomā. Tādēļ svarīgi, ka attiecīgos risinājumus katra valsts ieviesīs nacionālajā līmenī. Tepat Latvijā novada Garša veido ilgtspējīgu vietējās pārtikas sistēmu, tā spēj nodrošināt pašmāju izcelsmes pārtikas produktu izsekojamību un kvalitāti. Un šobrīd novada Garšas katalogs piedāvā jau teju 1000 Latvijas pārtikas produkcijas visā valstī. Mēs lepojamies ar Latvijas lauksaimnieku un pārtikas nozares uzņēmumu padarīto. Viņi rūpējas, lai Latvijā ir pieejama droša, kvalitatīva, veselīga un daudzveidīga pārtika. Pandēmijas sākumā Latvijas lauksaimnieku un pārtikas ražotāji pierādīja savu briedumu un augsto kapacitāti. Mēs vēl labi atceramies plašsaziņas līdzekļos redzēto no pandēmijas pirmsākumiem citās pasaules valstīs. Tukši plaukti pārtikas veikalos un garas iedzīvotāju rindas pārtikas gaidās pie veikaliem. Tā bija aina, ar kuru Latvijā mums nenācās saskarties. Pateicoties vietējiem lauksaimniekiem un ražotājiem, tas izdevās. Covid-19 radītās krīzes pārvarēšanai lauksaimniecības un pārtikas ražošanas nozara atbalstam piešķirt nozīmīgi valsts budžeta līdzekļi – 37,5 miljonu eiro, un arī vēl šogad iespējams pieteikties dažādiem atbalstiem. Kopumā jāsaka, ka paveikts nozīmīgs apjomīgs darbs, lai nodrošinātu mūsu lauksaimniekiem taisnīgāku Eiropas Savienības atbalstu. Latvija sarunās ar Eiropas komisiju panākusi vienu no lielākajiem kopējās lauksaimniecības politikas finansējuma pieaugumiem salīdzinājumā ar pārējām dalībvalstīm. Kopējās lauksaimniecības politikas finansējums Latvijai salīdzinot ar iepriekšējo periodu ir par 21% lielāks – 3,2 miljardi, miljardi eiro, iepriekš 2,7. No tiem Latvija 2021. Līdz 2027. Gada periodā tiešajos maksājumos saņems 2,5 miljardus eiro. Tas ir par 758 miljoniem eiro vairāk nekā no 2014. Līdz 2020. Gadam. Proti kopējais tiešo maksājumu apjoms Latvijai pieaugs par 44%. Savukārt lauka attīstībai paredzētais atbalsts 848 miljoniem eiro. Tāpat Latvijas lauka attīstības programmā no 2014. Līdz 2020. Gadam pārējais periodā 2021. Un 2022. Gadā tiks sniegts atbalsts vairāk nekā 500 miljonu eiro apmērā. Tajā skaitā Eiropas Savienības atvesaļošanās instrumenta finansējums 84 miljonu eiro. Arī Eiropas Savienības uzsāktais zaļais kurss viesīs savas izmaiņas pārtikas ražotāju dienas kārtībā.
Arvien vairāk un vairāk mums visiem kopā būs jādomā par to, kā spēt apgādāt Eiropas iedzīvotājus ar veselīgu, cenas ziņā, pieejamu un ilgtspējīgu pārtiku. Tajā pat laikā aizsargāt vidi un saglabāt biodaudzveidību. Noslēgumā paldies visiem un ikvienam pārtikas un lauksaimniecības nozares ražotājiem par darbu šajā saspringtajā laikā. Paldies! LLKC un Novada Garšas uzticamais sadarbības partners ir Latvijas pavāru klubs, kurš palīdz noteikt, kurš no Latvijas produktiem arī šogad ir bijis labākais un būs labākais. Meklē izcils pavārus, publisko pavāru sektorā konsultē viņus un rīko starp viņam konkursu un tradicionāli noskaidro Latvijas gada labāko pavāru un pavāru zelli. Un tagad es jūs gribētu iepazīstināt ar kādu dāmu, kuru principā vienmēr satiekoties ar viņu, es viņu redzu baltā. Tāpēc es teikšu tā, viņai tāds darbs, dāmas un kungi, dāma baltā, Latvijas pavāru kluba prezidente Svetlana Riškova. Labdien, prieks jūs visus redzēt, tos, kuri ir šeit un tos, kuri skatās mūsu attālināti. Atkal ir pienākusi tā diena, kad pavāriem, zemniekiem, Latvijas ražotājiem ir svētki. Tie tiešām ir svētki, priekš mums ir tik pacelāts garastāvoklis, īpaši pēc tā sarežģīta gada, kad gan restorāniem, gan visiem mums klājās diezgan savādāk nekā iepriekš, bet redzēt šodien mēs atkal esam bez maskām ar Covid certifikātiem gatavi darbam. Cīņai par Latvijas gada pavāra titulu, kas tagad notiek aiz šīs sienas. Tagad tieši tagad arī var redzēt tiešraidi līdz 12.35. Startē 4 komandas, pavārs un palīgs. Katrā komandā visi ir pieredzējuši. Mums ir tādi diezgan stingri noteikumi šogad. Mums ir pavāri ar vismaz 5 gadu pieredzi un pavāru palīgs līdz 19 gadu vecumam. Jā, tas nav viegli, ticiet man. Un tas, kas uzvarēs, un to mēs uzzināsim šovakar apbalvošanas ceremonijā, tas pārstāvēs Latviju. Godpilni pārstāvēs Latviju Eiropas Bocuse d'Or čempionātā, kas notiks Budapeštā 2022. Gada martā. Arī to mēs varēsim sekot līdzi pēc tam mūsu vārūnim un uzvarētājiem attēlināti vai klātienē. Otrs konkurs, kas šogad norisinās, jau tradicionāli gribētos teikt, jo viņš ir otro gada, ir publiskā sektora pavāru komandu konkurs. Un konkrēti šogad mums ir trīs reģioni, Kurzemē, Latgalē un Vidzemē. Un tos reģionus pārstāv skolu pavāri, divi pavāri komandā. Un katrai komandai tiek piešķirts mentors no pavāra kluba pieredzējis pavārs, kurš ir piedalījies konkursos, nu, idejiski pavārs no restorāna, konkursants ar pieredzi, palīdz, sadarbojas un māca skolas pavārus, kā iziet ārpus komforta zonas, kā parādīties atvertē virtuvē, kā uztaisīt ļoti cienīgu garšīgu ēdienu, bet skolas konceptā tas ir. Lielas porciju skaits, mēs varēsim baudīt ar jums šodien tās porcijas. Nāciet un baudiet kopā ar mums otrēdienas pusē, sākot ar diviem pavāri sāk darbu un sākot ar trījiem, nedaudz vēlāk pa trījiem, mēs jau varēsim nobaudīt, jo katra komanda taisa pa 30 porcijām, tātad kopā mums būs 90 porcijas, no kurām 9 aiziet žūrī, vienos fotogrāfiju no katras virtuves, un attiecīgi jūs visi varēsiet tiešām uzzināt, kā tad ir tajā skola virtuvē. Pirmajā konkursā, kas šobrīd notiek Latvijas gada pavārā, mēs šogad esam ielikuši tēmu vegetārie ēdieni, tāpēc kā brīnišķīgs rudens, dārzeņi, augļi un viss, kas ir no Latvijas, mēs izmantojam tikai Latvijas produktus, Un attiecīgi skola pavāriem mēs tomēr uztaisījām tādu ikdienišķo vienkāršu uzdevumu. Maltā gaļa mums visiem garšo, vai ne? Bet, protams, Latvijas kvalitatīva maltā gaļa. Un tie paši dārzeņi, kas ir doti uzdevumā Latvijas gada pavāram, kas ir brīnišķīgs cirbis, es domāju, visiem šeit garšo, ja? Cigoriņu maltā kafija, kas ir ļoti interesanti un varbūt ne visi māk gatavot no tā, jo tas ir iedots desertā. Un es domāju, ka visi bērnībā vai arī tagad ir dzēruši kafiju klasisko, bet kā tad viņa garšo desertā, to šodien mēs uzzināsim kopā ar jums. Kā arī mums ir burkāni, dažādi dārzeņi, visus produktus mēs piegādājam tikai no Latvijas zemniekiem, un cik es zinu, ka daļa no produktiem pat nāk no tā konkursa, kas vakar notika šeit
šajā halē, produktu kvalitātes konkurss, kur bija 167 produkti, Latvijas ražotāji, 15 profesionāļa žūrijā. Žūrija bija sajūsmā par to, ka notiek process. Ļoti, ļoti daudz produkti bija ļoti garšīgi un super kvalitatīvi. Dažiem, protams, noteikti vajadzētu kaut kādus uzlabojumus, tas ir tikai normāli, bet ražotāji gaida no pavāriem somelie un tehnoloģiem, kas bija žūrijā, gaida tos komentārus. Tas ir galvenais, jo tad ir atgriezniskā saite, tad mēs uzlabojam savus produktus un tad visa Latvija paceļ savu brīnišķīgo, tā jau brīnišķīgo produktu līmeni. Es noskatījos pagājušu gadu video, kā žūrija komentēja pagājušu gadu produktus, un man bija tāds gandarījums un lepnums par to, ko mēs darām. Tā kā esiet daļa no mums, nāciet garšot, nāciet uz apbalošanas ceremoniju, un paldies, ka jūs šodien esat kopā ar mums. Paldies. Paldies, Svetlana. Man tie viens jautājums. Vispirms aplaus tev un tavai komandai par to, ko jūs darat. Es domāju, ka mēs varētu aplaudēt visiem tiem, kas savus produktus ir izsnieguši tajā Latvijas garšas konkursā. Viņi mūs noteikti skatās, jā. Tur tīklā aplaudēsim arī viņiem. Aplaus jums. Pagājušā gadā profesionāla pavara konkursa arī mums bija uzvarētāji. Viņi brauca uz starptautiskiem mačiem. Kā viņiem tur gāja? Tātad korrigējums mazliet. Tātad katru gadu Latvijas gada pavāra konkurs bija vienkārši tituls zelta pavārnīca, no kuras visi afterpārtijā dzer konjaku. Ar to arī beidzās. Ja? Bet šogad mēs izvēlamies uz Bukjas Doru, kas ir jaunums visā pasaulē. Nu, nav noslēpums, ka tas ir arī daļa budžeta. Ja? Nu, mēs nevaram atļauties vairāk tā kā agrāk rīkot atsevišķos konkursus, lielu tur, nezinu, vakariņas un tā. Bet, jā, mēs bijām Bukjas Doru, paldies par jautājumu. Periods ilgs divus gadus, tas konkursants, kas brauca pagājušu gadu uz Bukjas Doru Eiropas atlasi uz Tallinu, bija izvēlēts nevis pagājušu gadu, bet aizpagājušu gadu. Tā, plus pandēmija pagarināja vēl datumus, jā. Respektīvi, tas ir Dīnars Zvidriņš un Sintija Blauberga, kas šodien atkal startē. Viņi ir otrajā virtuvē, var nākt atbalstīt, kliek, Dīnāra, kā arī pārējos, protams. Bet mums bija 14. vieta, mēs startējam Tallinā, tas bija 2020. Gada oktobris. Mums ļoti paveicās, ka mums pirmais Bukjas Doru konkurs Latvijas vēsturē notika kaimiņvalstī. Ļoti palīdzēja kaimiņi, Igauni, tiešām super. Protams, arī valodu barjeras nav tik liels. Viesnīcā, kur mēs dzīvojam, mēs samaksājam praktiski pašas maksu. Jā, respektīvi, mums bija tāds labs treniņš pirmā reize, 14. vieta. Mēs atbraucam atpakaļ ar reālo lielu gandarījumu par paveikto darbu. Un lūk, šo svētdien notika fināls. Tiem, kuri tika tālāk uz finālu, mēs netikām šoreiz. Es domāju, daudzi skatījās tiešraidē. Un kādi rezultāti ir Igauniem? Viņiem ir 7. vieta pasaulē. Tas nozīmē, ka mēs varam. Mēs taču Vai mēs aplaudēsim Igauniem? Jā. Paldies!